Viņš uzskatīja, ka no viņa varbūt paliks tikai viena dzejas rinda – Dievs tava zeme deg grēku un ienaidu liesmās. Tā Andrejs Eglītis no ilgās emigrācijas atgriezies neatkarīgajā Latvijā pieticīgas liecās rezumēt savu dzejnieka devumu. Tāda paša nosaukuma kantāte jau sen ir kļuvusi par tautas likteņu pravietojumu un baisā laikmeta zīmi. Bet Andrejs Eglītis ir kā tautas sirdsapziņas simbols, un šodien Ļaudonā dzimušā dzejnieka 100. Dzimšanas dienā pie ēkas Rīgā, pie kuras viņš dzīvoja pēc atgriešanās dzimtenē, atklāja piemiņas plāksni. Par Andreju Eglīti Tērbatas ielā un vēsturē Andrejs Olmārs. Andrejs Eglītis šajā namā Tērbatas ielā 46 dzīvoja no 1998. Gada, kad viņš atgriezās Latvijā. No rītiem agri cēlies, lai pa Latvijas rādio noklausītos balss himnu. Tad viņš atvērtis logu, uzgriezis rādio uz visskaļāko un pilnā balsī dziedājis Dievs svētī Latviju. Tas nav paticis viņa krieviski runājošajiem kaimiņiem, kas viņam par to likuši saprast pie viņa dzīvokļa durvīm. Viņš dzīvoja 6. Stāvā. Kad pirmo reizi satika Andreju Eglīti, sagadījās tā, ka viņam tuvojās vārda diena. Es aizgāju viņu apsveikt. Es teicu, nu, Eglīšu kungs, viņš teica, nesauciet mani pa kungu, es esmu kalpa zēns, sauciet mani pa Andreju. Līdz gāja toreiz tikai līdz 5. Stāvam, visu mūžu. Un tad viņš gāja kājā, viņš teica, vēl jau es varu paiet, un tas viņam nekādas problēmas. Katru dienu, gandrīz līdz pēdējiem brīdiem, viņš gāja ar kājām līdz krastmalai. Kas te tagad dzīvo? Dzīvo Ieva Pļauniece, aktrise. Aktrise Ieva Pļauniece. Jā. Vairāk nekā pusgadsimtu antikomunists latviešu patriots raudzījās uz savu dzimteni pāri jūrai no Zviedrijas krastiem. Viņa lolojums ir Latviešu nacionālais fonds, kuru viņš nodibināja 1947. Gadā un 60 gadus bija tā ģenerālsekretārs. Svešumā tapa kaismīgie Andreja Eglīša dzejas krājumi uz vairoga lāsts. Audiet mani karogā sarkanbalt sarkanā, svešais cirvis cērt un cērt. Zinātņu akadēmija viņam paguva piešķirt Raiņa balvu. Pat cik mēs zinājām, kad Andrejs Eglītis varbūt ir drusku pret sociāldemokrātiem, viņam bija cita, teiksim, tāda ievirze, tad tieši pēdējā saruna kādas dienas, tiešām naktī pirms viņa liktenīgās saslimšanas, es viņam zvanīju un vaicāju. Nē, viņš teica, Rainis nav bijis sarkans, Rainis bija sarkanbalts sarkans. Un tad nāca tāda pārsteidzoša vārda, tā kā no vīzijas. Es esmu Latvijas Rainis šodien. Man tas drusku pat pārsteidz, bet tie nebija lepnībā sacīti, bet tie bija tādā vīzijā sacīti vārdi. Un tā tiešām varbūt, ka var teikt, ka viņš juta savu ļoti lielo misiju. 1943. Gadā kopā ar komponisti Lūciju Garūtu radīta nemirstīgā kantāte Dievs tava zeme deg. Tā tapa pēc prāvesta Oskara Sakārņa ierosmes izsludinātajam konkursam par Latviju lūksnu dievām. Leģendārais kantāts pirmatskaņojums notika šeit, Rīgas vecajā Svētās Ģertrūdes baznīcā 1944. Gada 15. Martā. Šeit pie ēģeliem bija pati Lūcija Garūta. Sākotnē bija paredzēts, ka pie ēģeliem būs Alfrēds Kalniņš, runā, ka viņš esot nobijies. Dziedāja Reitera Koris, Milda Brehmana Štengele, Adolfs Kaktiņš un Maris Vētra. Baznīca bija cilvēku pārpildītā un Andrejs Eglītis pat netika baznīcā iekšā. Kantāti viņš noklausījās te ārā pie baznīcas. Te apkārt esot bijis milzīgs cilvēku pūls, kas klausījušies kantāti. Andrejs Eglītis jau bija iestājies brīvprātīgajā Latviešu leģionā, kļuvis par kara korespondentu. Kantātas laikā pa brīvs ielu brauc jau vācu tanki. Kantātes sākotnējais nosaukums bija Latviešu lūkšana dievam, taču tautā iegājās Andreja Eglīša dzejojuma pirmā rinda. Tā bija tautas lūksna, kurā izmisums savijās ar ticību un bibliskās pastarās tiesas ainas mijās ar senlatviešu dainu tēliem. Šis darbs ir vienkārši tāds, kurš paliks uz mūžu mūžiem, un to jau var uztvērs ir plašā pasaule. Viņš izskanējis gan Japānā, gan citur pasaulē. Un es domāju, kad tas ir kaut kas ļoti liels. Es Tēva zemei noliecos par visām viņas mokām, par dēliem kaujās kritušiem,
par mīļās mātes rokām. Andrejs Vomārs, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.